Valsts prezidents Raimunds Vējons šodien aicināja jaunās konservatīvās partijas ministru prezidenta amatkandidātu Jāni Bordāni izveidot valdību. Bordānam uzdevuma izpildē ir dotas divas nedēļas, ja tad nebūs skaidrs valdības aprises, viņu atsauks un tiks nominēts cits kandidāts. Bordāns savas izredzes kļūt par valdības vadītāju tika vērtējis ar 80 pret 20. Turpin Madara Līcīte. Valsts prezidents šodien uz Rīgas pili bija aicinājis visus trīs premjera amata kandidātus. Savu izvēli viņš atklāja pēc īsas sarunas ar nominantiem. Viņš neslēpa gar neapmierināts, ka partijas pašas nav spējušas vienoties par valdības izveidi. Atbilstoši Latvijas Republikas satversmes 56. Pantam, es šodien aicinu Jāni Bordānu sastādīt ministru kabinetu. Un tātad, kā jau es teicu, ir divu nedēļu termiņš, kad es sagaidu koalīcijas aprises, lai būtu vairākums, lai redzētu to, kāds būs ministru kabinetas sastāvs, tā skaitā saskaņojot, kā jau es minēju pie kritērijiem, ārlietu un aizsardzības ministrus, un, protams, strādāt ar visiem jautājumiem, kas ir ļoti būtiski valdībai. Bordāns pauda apņēmību sastādīt valdību un uzreiz sākt sarunas ar iespējamiem partneriem, atstājot ārpus koalīcijas Zezējs un Saskaņu. Šīs pārmaiņas es vēlētos iezīmēt, kā pirmkārt ar ļoti nopietnu tiesiskumu pārbaudi visai Saeimai. Tiesiskuma pārbauda tajā ziņā, ka vai jaunās partijas, kurām vēlētāji avansā ir uzticējušies, spēs atbildēt par saviem vārdiem, ka viņi ir nākuši, lai stiprinātu Latvijas jauno virzību jaunajā simtgadē. Abi pārējie kandidāti respektē valsts prezidenta izvēli. KPVLV pārstāvis paziņoja, ka ir gatavs strādāt Bordāna valdībā un nekad nestrādāt kopā ar attīstībai par premjeru. Attīstībai par vispirms vēlas iepazīties ar Bordāna piedāvājumu. Ka KPVLV atbalstīs Bordāna kunga veidoto valdību, tajā skaitā atbalstīs arī Jutu Strīķi iekšlietu ministrs amata postenī. Mēs pirmām kārtām, protams, gribam redzēt arī izvērstāku plānu par valdības deklarāciju. Un visas tās lietas arī, ko Bordāna kungs minēja, jo tagad sāks reāls darbs pie valdības veidošanas. Mēģināsim pieiet maksimāli, teiksim, tas vārds jau tagad laikam bieži izskanējis konstruktīvi. Valsts prezidents norāda, ka no jaunās valdības gaida gatavība turpināt stiprināt mūsu valsts un finanšu sistēmas drošību un veidot sabalansētu valsts budžetu. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.